Es esmu sveicināts, cienījamie skatītāji, sports studijas aizkulises atkal pie jums. Un šo vasarīgo laiciņu mēs turpinām ar atskatu varbūt nelielā vēstures placītī, kas ir bijis ļoti nozīmīgs arī Latvijas sportā, bet droši vien arī parunāsim par mūsdienām. Šodien pie sevis ciemās esmu aicinājis aizkulisēs Jāni Vītolu, bijušo Gulbenes buku kapteini un tieši tās Gulbenes zelta paaudzes vienu no galvenajiem spēlētājiem. Sveiks, Jāni! Sveicināti! Jāni, tu ikdienā dzīvo Amerikas Savienotajās valstīs un gatavojoties arī šeit sarunājas, tā mazliet padomāju. Jums tur bija vairākas bronzes pēc kārtas 90. Gada beigās, 2000. Gada sākumā. Nu, diezgan nopietnas klubs bija visu Latviju, būtībā turēja pa jums īkšķus. Jūs toreiz aicinājuši televīziju runāties kaut kad karjeras laikā? Nē, nu tā kā uz televīziju īsti mūs neaicināja, bet bija Jānim Janševicam, ja nemaldos, kaut kāds basketbola raidījums. Tad viņš bija pāris reizes Gulbenē tā kā individuāli katru tā kā tur intervēja basketbolus. Tur bija intervija ar Graudiņu, ar mani, bija ar Rudzīti, Gabrāniem. Tur nu, tāda neformālas visādas bija. Un arī formālas bija, kaut kāda raidījuma bija. Tad arī, nu jā, principā viņi bija tie, kas brauca, bet tā kā mūs uz Rīgu neaicināja, laikam arī domā, ka diez vai mēs atbrauksim. Cik tāls ceļš ir līdz Gulbenēm? Gulbenē kaut kādas 2,5 stundas ir jābrauc, laikam. Nu, par cik tie ierobežojumi un viss satiksmes. Jā. Jums bija lielas svinības. Gulbenes buka 25 gadu jubileja ar krāšņu šovu, ar krāšņu spēli. Kā sanāca uzorganizēt tik lielisku pasākumu? Nu, neatceros, 20 gadus pasākums, manuprāt, nebija tik liels. Nē, 20 gadu pasākums nebija. Un šis arī, principā, cik es tā nu, atceros, sākās ar to, kad Raimonds Gabrāns tā kā gribēja tikai kaut kādu spēli uztaisīt, gribēja kaut kā bišķi savākt tos vecos bukus kopā un tā kā uztaisīt tikai basketbola spēli. Bet tad tur piesaistījās Jānis Graudiņš, nu arī, kas dzīvo Amerikā. Tas tā kā mēs uztaisījām čatiņu, tādu grupu čatiņu, tur Uldis bija iekšā Rudzīts un tā kā sākās tur čatot un tā kā viens kaut kādu ideju pasvieda vēl otrs un tad tas Gulbenes sporta koordinators Lauris, ja nemaldos, tas ļoti lielu darbu paveica, mēs kā saka vairāk piespiedām tās idejas, tur kā saka apaudzējām to visu parasto basketbola spēli, kas bija domāta vienkārši un tad Lauris, es saprotu, kā vairāk īstenoja to visu, salika kopā un tā kā uzorganizēja. Es uzskatu nu, diezgan kvalitatīvu, ļoti kvalitatīvu un ļoti labu pasākumu. Cik viegli bija savā kopā tos visus vecos bukus atkal? Dažus, es domāju, tu nebija redzējis 20 gadus? Nu, tā arī bija 20 gadi, nebija daudz redzēti. Bet nu, savākt, mēs ar Jāni runājam, viņš teica, ka principā, kam tika piedāvāts, nu, neviens neatteica. Vienīgais, kurš šobrīd nu, neieradās, bija Edmunds Gabrāns, bet viņam tā kā ir ģimenes pieaugums gaidāms. Tā kā tas bija viņa iemesls vienīgais, bet viņš arī ļoti gribēja, cik es zinu. Bet nu, pārējiem es sapratu, ka nu, visi piekrita, jo visiem bija tā vēlme satikties, redzēties, parunāt un, kā saka, nosvinēt un izbaudīt šos svētkus. Šai jubilejas spēlē pirmos punktus guva kapteins bijušais Jānis Vītols ar 3 punktiem. Jā, tā kā iegāja vēsturē, kā saka, jā, pirmais metiens, pirmie punkti. Tas, jā, tas bija patīkami, un kad pirmā, tas, kad tie vietējie vecie buki guva to pirmo grozu, nevis tie leģionāri, teiksim tā. Nu, leģionāri arī jums tur bija diezgan nosacīts, skatījos, Kaspars Cipars bija leģionāri komandā, jā. Bet viņš var nu, gandrīz tā paša rajona cilvēks nu, jā, protams, bet nu, tā kā vairāk tie leģionāri bija, kas nav gulbenieši, un par cik agris, teiksim, arī uzskatāms kā gulbenietis, viņš no pirmsākumiem jau bija. Tāpēc viņš arī tā kā bija pie mums un jā, tas kodoli bija nu, ļoti interesanti, man patika. Man arī ļoti patika paskatīties, kā tas viss notiek. Kur ir tā burvība? Nu, Gulbenes bukiem. Tā burvība, es domāju, ir tā, ka mēs esam nu, diezgan vienkārši visi pēc savas būtības arī, es domāju, zin kā, gan cilvēciskais ir, gan skatītāji, tas bija arī fenomens, kad tā zāle nebija tā, kad nu, tur atnāk pustukša zāle, zin kā. Nu, kad tas, vienmēr, ka tas svarīgi tikai jums. Jā, bet tā zāle vienmēr bija pārpildīta, tie spēlētāji vienmēr bija vienkārši gāja, tur tikās ar skatītājiem, pļāpāja, tie skatītāji, tie sponsori un visādi, nu, vienmēr, ja mūs satika uz ielas, papļāpāja, mēs papļāpājām kaut kādās kafejnīcās, kaut ko uzsauz, nu, tur bija tādas, nu, teiksim, man liekas, ļoti vienkāršas attiecības un tā kaut kā, man liekas.
Ko sajūti to veco Gulbenes Buku fenomenu? O, jā, noteikti, noteikti tie paši tie cilvēki, kas nāca klāt, kas atcerās tevi, kas nebija ilgi redzēti un tā kā, nu, tas siltums un tā visa Gulbenes burvība tomēr bija jūtama un prieks bija arī par to skulptūru, kas tika uztaisīta par godu Gulbenes 25, ko arī bija vietējais mākslinieks radījis ar atbalstu ar Gulbenes iedzīvotāju atbalstu ar domes, es saprotu atbalstu un, nu, tas arī bija super. Cik ilgā laikā jūs norganizējāt šādu maču, šādas svinības? Nu, man liekas, kaut kad sākās tas viss tā doma, ja nemaldos kaut kā, pēc jaungada noteikti kaut kāds februāris varētu būt, tā nebija, kad, nu, varbūt kaut kā tās runas klīdi, kad, nu, vajadzētu tur viņu taisīt vai nevajadzētu un kādu taisīt, bet tā kā nopietnāk, es domāju, tas pēc jaungada jau sākās, tā kā, nu. Pietiekami ilgi? Jā, jā. Diezgan daudz darba arī ieguldījāt. Diezgan daudz darba, man liekas, bet arī, nu, diezgan izdevies tas pasākums bija arī, tā kā es saku, bija arī cilvēki no mums paziņas atbraukuši no Rīgas, bija atbraukuši no Valkas, no, nu, no dažādiem citiem Latvijas nostūriem, lai tā kā satiktu mūs, lai satiktu, lai parunātos, lai, nu, tiešām bija jauka. Ja paskatās to veco Bukas sastāvu, cik daudzi ir palikuši Gulbenē un cik daudz varbūt ir devušies prom. Es jau minēju, pats arī minēju, ka tu pats dzīvo jau 20 gadus. 20 gadus, jā. Amerikas Savienotajās valstīs, Floridā, jā? Jā. Es dzīvoju 20 gadus, Graudiņš dzīvo Floridā, viņš laikam kaut kādi 5 gadi varētu būt. Rudzīts arī patsmit, ja nemaldos. Arī Floridā mēs tā kā tur kopā visi turamies, joprojām veidojam tos Bukus tur, mēģinam saturēt. Un tad Gabrāns dzīvo Norvēģijā, Stankevičs dzīvo Zviedrijā. Tas ir tos, ko es tā atceros šobrīd, jā. Un tad pārējie laikam tur ir kaut kas Gulbenē, kāds Rīgā ir, bet Brūniņš Gulbenē ir, Gabrāns Gulbenē, Raimonds. Nu, šos divus vīrus es ļoti gribētu arī īstenībā pieminēt, jo viņi jau šobrīd to savu zināšanu bagāžu mēģina nodot jaunajiem gulbeniešiem. Jā, noteikti, noteikti. Viņiem, es domāju, arī ir ļoti liels tas ieguldījums Gulbenes basketbola attīstībā un celšanā. Un Raimonds tagad arī ir treneris tiem Bukiem, ja es nemaldos. Jā, jā, jā. Un Artūrs Brūniņš, tā kā, es domāju, viņi ienesīs kaut kādu ieguldījumu pietiekami daudz, kad varbūt izaugs kāda atkal tāda augstākas klases komanda. Šobrīd jau arī viņi diezgan labi, man liekas, spēlē pa to otro līgu, bet, nu, vajadzētu tiekties augstāk, es domāju, viņiem. Nu, man šķiet, ka lēnām pēdējos gados ir atzīmes arī tāds reģionālais fenomens, kas bija 90. Gadu beigās un 2000. Gadu sākumā, jo ne tikai Gulbenē, bet tajā pašā arī Saldū nāk ļoti daudz cilvēku. Jelgavā arī pietiekam daudz skatītāju nāk. Ķekavā arī pilna zāle bija, labi, Ķekavā tomēr vairāk pierīgi, ja te vairāk cilvēki ir, bet manuprāt, tas lēnām atgriežas un tie Buki, jā, jums varbūt vairs nav augstākajā divīzijā, jā, nav iespēja cīnīties par medaļām, bet tomēr tajā LBL 2 līmenī jums viss ir okay, manuprāt. Jā, jā, noteikti, noteikti. Un tas, kad es domāju, kad galvenais jau, kad tiem skatītājiem patīk, tie nāk zāles, tāpatās zāle ir pārpildīta, nu, un arī tiem jauniešiem, man liekas, ir, es domāju, šis pasākums arī tiem jaunajiem tomēr censoņiem, kas tā kā tie jaunie mazie buciņi, tā kā, nu, viņiem varbūt dos kaut kādu stimulu, ka viņi redzēja tomēr, ka tie vecie atbrauc un tomēr ir tādi, nu, un kāds tas pasākums tika noorganizēts un kad viņus slavina un tā, ka viņiem varbūt būs kaut kāds stimuls un tā kā viņi vairāk ieguldīs darbu un būs redzamāka lielāka izaugsme tai Gulbenē. Tu uz Amerikas Savienotajām valstīm devies 2000. Gadu sākumā? Jā, tas bija 2002. Gads bija, jā, tas bija. Tu jau bija spēka pilnbriedā, kāpēc? Es biju spēka pilnbriedumos, bet man tā parās vajāja kaut kādas mazās traumas, un es jutu, ka, nu, es tā kā nevaru pilnvērtīgi vairs trenēties un pilnvērtīgi, un es tā kā neredzēju, kad es varētu kaut kur diezgan augstā līmenī vairs spēlēt, un es sapratu, ka, nu, ir jāmaina dzīvē kaut kas, un ir. Bet tu jau pirms Amerikas bija kaut ko pamainījis, tu no Bukiem bija pārgājis uz Baronu. Nu jā, tas bija tāds pusgads pirms Amerikas es biju, tas bija, kad Bukos mēs kaut kā tā kā sapratām, ka tur arī jau ir pa daudz uzturējāmies, mēs ar Uldi tā kā izdomājām, ka kaut kas arī jāmaina un tā kā pamainīt kaut ko, un tad mēs tā kā tajos Baronā bišķi bija tas tāds pusgads, un tad pēc tā tur Gundars Vētra toreiz bija treneris, un tad ar
kaut kā pusgada es vēl tā kaut ko padarīju, patrenējos, bet nu, tad es sapratu, Uldis palika, bet es tā kā metu mieru. Bet jūs tajā laikā bijāt profesionāļi vai tomēr pusprofesionāļi, kuriem arī bija kaut kāds nu, paralēls darbs? Kaut jā, kāds mēs vairāk bijām pusprofesionāļi tajā laikā. Man bija uzņēmums tāds būvmateriālu tirgošana un mācības bija. Un mēs tā kā nebijām kad uz pilnu klapi un kad varējām uz 100% tā kā trenēties tikai. Un cik gadus tu esi pavadījis profesionālā basketbolā? Teiksim, no 97. Sanāk līdz 2002. 5. Jā, 5 gadi bija tie. Jā, pirms tam es biju, nu jā, tas bija vidusskolas gadi pirms tam bija. Jā, kaut kā tā. Gulbens Buku pirmsākumu es atceros, ka es biju maziņš un pa televīziju rādīju tās LBL fināla spēles. Man vienmēr patika Gulbens Buki, lai gan Gulbens no manas bija daudz tālāk nekā Valmiera, kurai tā kā teorētiski vajadzētu jūs līdzjūtāji tuvāk, bet man patika Gulbens Buki, tāpēc, ka tas nosaukums bija Gulbens Buki. Zini, kāpēc Gulbens Buki tieši? Jo visām pārējām komandām tajā laikā bija tādi vai nu sponsori nosaukumi, atceros Bonus, Liners, pēc tam jā, Barons, vai arī pilsētu nosaukumi, kas bija Valmiera Rujieni, jā, Liepāja bija vienkārši pilsētas nosaukums. Kāpēc Gulbens Buki? Nu, tur bija Buki, man liekas, tā runa bija tāda, ka nu, Čakaram Egīlam menedžerim tā kā patika medības un uz Buku medībām brauc. Un, nu, kaut kā tā, tur ar tā medībā, man liekas, mazliet šis tas bija saistīts. Un tā kaut kā radās tā doma Gulbenis Buki, Milwaukee, Bucks, jā, nu, kaut kas līdzīgs. Bet, nu, ne... Bet tas jau mazliet gājis to Eiropas virzienu, jo ja pirms tam tur bija tikai nu, vai no sponsoru nosaukums vai pilsētas nosaukums, tad Gulbens Buki tas jau bija tā rietumnieciski mazliet, jo ja paskatāmies, tad tur jau visās Rietuma Eiropas un arī Amerikas komandās tur jau ir kaut kādi dzīvnieki, kaut kādi tur radījumi un tā tālāk. Jā, jā. Tā ir. Manuprāt, jūs to nošēvāt arī uz aķi, kā saka? Nu, es domāju, ka jā, tas varētu arī būt viens no tā kā nu, mazliet piesaistīja interesi, kas tie tādi ir, kāpēc Buki, kas tur notiek. Kādi bija tie laiki? Jūs tur vienkārši džeki savācāties, kur spēlējāt bumbu un sākāt spēlēt un viss? Nē, tie laiki sākās 97. Gads bija. Mēs spēlējām pirmai līgā. Toreiz tā komanda saucās Gulbenis Santa, par cik sponsors bija viens no vietējiem uzņēmējiem Santa. Jā. Tāds Oļegs Mednis toreiz. Jā. Un tad tā kā mēs viņu dabūjām pie sevis. Un tur mēs pirmai līgā bija Aldis Sproģis, mums treneris. Un tad mēs tā kā to pirmo līgu vinnējām. Egils Čakars, protams, arī jau tur bija iekšā, viņš bija menedžeris sava veida jau, un cik es saprotu Sproģim, cik es atceros, tā es saku, es tā daudz varu kaut ko sajaukt, varu, ja? Bet toreiz Sproģis tā kā bija ļoti liela sadarbība ar Valteru basketbola skolu, ar Valdi Valteru, un tad laikam es saprotu, ka Valters arī bišķi ieda, protams, saka, nu kā jūs tur vinnējāt, to, nu davai, jā, jāmēģina, jā, kaut kas darīt augstāk. Un Aldis arī bija jauns un tāds, ļoti tāds ar ambīcijām bagāts, teiksim, un viņam tā kā gribējās kaut ko vairāk. Un tā arī sākās, un tā tad, laikam tas tomēr Valdis arī savu Valters ir devis tādu kā grūdienu, lai tai Gulbenē tas pirmais solis, teiksim, tā tiktu spērts uz to augstāko līgu un tā. Laikam pieteicās, tur vajadzēja kaut kādu to noteiktu budžetu, sporta zāli mums toreiz bija jauna diezgan, tas zilais putnus uzcelt un tā arī tas pamazām sākās un tad mēs tikai bijām vietējie čaļi un tad pienāca Agris Galvanovskis, viņam es sapratēju, kur viņš spēlēja bonusā, varbūt tajā laikā varētu būt. Varētu būt Rīgas komandā. Jā, Rīgas komandā, tur viņam tā sezona nebija diezko veiksmīga, vai arī sēdēja viņš uz tā soliņa, un tad kā viņam bija piedāvājums laikam no Egīla, vai tur arī, nezinu, varbūt Valters bija iesaistīts, vai nebija, nu, to es nezinu precīzi. Tā kā viņš atnāca uz Gulbeni, sāka tā kā pagaidām. Galvanovskis, mm-hmm. Viņš tā kā sākumā domāja pagaidām tikai, bet kaut kā iedzīvojās un patika pilsēta, patika puiši, un tā mēs pamazām tā kā sākām tur. A cik jūs, teiksim, tie vietējie džeki, kuri sāka spēlēt tajā augstākajā līgā, un cik svarīgi mums bija iedot iekšās rīdziniekiem, parādi rīdziniekiem, tur Lainerām, Bročiem, ja mēs ar varam? Nē, protams, tas bija svarīgi, nē, bet svarīgākais jau bija, nu, teiksim, jā, nu, vismaz kā līdzīgs ar līdzīgu sākumā pacīnīties, bet pēc tam, ka mēs jau sākām just, kad, nu, mēs arī varam vairāk, tad jau tas bija tāds, kad mēs uz katru spēli gājām ar domu, kad jāuzvar ir, nu, zin kā, nevienmēr sanāca, un it sevišķi
tām komandām bija daudz pārstādi viesspēlētāji augstāka līmeņa nekā mums. Bet nu, tā doma jau, protams, ka bija un gribējās. Un tas bija gandarījums, ka mēs tur Brocēnas vinnējām, kad mēs Ventspili vinnējām. Tas bija nu, tomēr diezgan. Braukt izbraukumos uz Roju, uz Ventspili, uz Rīgu, tas bija tā jaunam čolim tāds kārtīgs piedzīvojums? Nu, jā, bija piedzīvojums tādā ziņā, kad bija grūti pēc tam aklimatizēties, teiksim, zini kā, jo mēs Latvijas tādās, robežās. Jā, Latvijas robežās tie autobusi, viņi saspiesti bija, mēs tur tā kā viens otram blakus sēdējām, zini kā, es nav kur izstiept, un tad tu atnāci, tad galvenais jau bija labi iesildīties, izstaipīties, un tad jau, kā saka, varēja močīt. Kādas autobusiņas jūs izmantojāt, lai braukt? Mums bija klubam autobus, bet nu, viņš nebija liels. Es tiešām neatceros, cik vietu precīzi, bet nu, man liekas tāds maziņš 20 vietas kaut kādas. Nu, 20. Mikroautobusiņš kaut kāds, nu, jā? Bišķi lielāks pa mikroautobusu viņš bija tāds, bet, jā, bet tāds nebija, ka tur brīvi varēja sēr. Es domāju, ja tagad mēs tajā iekāptu, mēs vispār šokā būtu, kā mēs ar viņu braucām visu. Es atceros, ka es biju mazs tādās arī uz sporta pasākumiem braucām uz sporta sacensībām, tad mums bija nu, vēl vecās labās Latvijas. Jā. Un ziemā bija tāda interesanta lieta Latvijā, ka viņām nebija visi salona apsildi, bet bija saucamā, nu, pēčka apkuras krāsta bija pa vidu, manuprāt, kreisajā pusē. Un es zināju, kur viņi tur atrodas. Ja tu tur sēdēji, tad bija silti kājā. Pārējiem augsti. Pārējiem visiem augsti. Jums tik traki nebija? Nu, tik traki nebija. Tā kā tā apsilde bija, viņš bija kaut kur no Vācijas. Kaut kādi arī sponsori mums palīdzēja dabūt. Kaut kādu daļu sponsorēja, kaut kādu daļu tas klubs samaksāja. Mēs kaut kādu dabūjām. Nu, puslīdz ok bija, bet nu jā, nebija tā, ka, teiksim, komfortables. Kā jūs sagaidīju? Ventspilīs trojās nu, Rīgā? Nē, tur jau mums tā baigi neviens nesagaidīja. Tur, tā... tur jau tie basketbola līdzstāji tajā laikā arī bija tādi nu, interesanti. Bija, Rojā bija interesanti. Roja vienmēr bija nu, tāda diezgan, tur bija agresīvi, teiksim, tādi tie līdzstāji. Ventspilī, tā kā, nu, mēs toreiz nebijām tādi, kas baigi tai Ventspilī varētu iekost vai ko, zin kā. Tur mums tā īpaši nē, bet ar Roju tur vienmēr bija. Gan skatītāji bija tādi agresīvāki, bet arī mums tur Rojā bija sava veida fani. Tā kā arī vietējie, kam mēs tā kā patikām un kas fanoja par mums arī Rojā, tā kā tas arī bija interesanti. Kaut kādas, nezinu, mazi kautiņas pagrūstīšanās sanāca tajā laikā? Tādu baigu. Jums ar Roju bija bronzas sērijas diezgan bieži. Jā. Tā kā tu domās starp spēlētājiem vai? Nu, nezinu, starp spēlētājiem, ka tur līdzutēji pēc tam sagaida spēlētājus. Nē, nu, starp spēlētājiem jau visu laiku bija. Starp spēlētājiem jau visu laiku bija. Zini, kā tās spēles jau ir diezgan tādas agresīvas. Tur jau vienmēr sanāk kaut kādas iesišanas, grūstīšanās un viss kaut kas. Bet tā kā mums ar līdzutējiem īsti nebija. Es tādu neatceros baigi. Varbūt arī kaut kas bija, kaut ko es palaižu garām, kaut ko neatceros, bet... Kurš bija jums tāds īstais derbijs, Guldenas derbijs? Nu, es teiktu Liepāja. Liepāja varētu būt. Nu, Roja arī tomēr. Liepāja, jā. Kāpēc Liepāja otro Latvijas bolā? Nu, tas bija tāpēc, kad Višņēvicis mums bija vienu gadu treneris. Pēc tam Višņēvicis aizgāja uz Liepāju un tur tā kā, zin kā, viņam bija kaut kādas tās atmiņas. Pret mums. Mums bija atmiņas par viņu, un tā kā, nu, tur bija tādas, tās spēles bija emocionālākas vairāk, un kad Liepāja atbrauc uz Gulbeni, tad tam Pēterim Višņēvicam tie skatītāji tur, nu, diezgan labus vārdus neveltie, kaut gan es uzskatu, Pēteris iedeva pirmais, kas iedeva to bukiem tādu, nu, uzrāvienu, uzrāvienu, jā, kas es saku, kad mums tie treniņu procesi palika agresīvāki, kad palika tā spēle agresīvāka, kad viņš mācīja mums, kad ir jāsitās, kad ir, nevaram tā kā padoties, ja tevi pagrūž vai iesita, tev jāmēģina atrast brīdis tajā, nu, lai tiesneši neredz, ka tu kaut ko izdari, lai tā kā tevi sāk respektēt uz lauku. Nu, zin, tādas nianses, ko profesionālā sportā, teiksim, iesāk, bet mēs tā kā tādi lauku puiši vēl nedarījām, zin. Nu, tādi nepatīkami tad basketbolu jūs tur spēlējāt, jā? Nu, jā, nu, protams, visi jau tādi spēlē. Tas pats Laksa toreiz es atceros arī, kad skrien garām kaut kur rauj tevi, zini, kā kaut ko iesit vai pagrūž vai tā negaidot. Uvis, kad mēs pret Uvi tikām spēlējuši, arī tā kā, nu, ar tādiem saviem knifiņiem bija. Nu jā, lauku puikām to diezgan viegli, manuprāt, bija pieņemt. Ja Višņēvis saka, ka jāsit pretī, tad lauku puikām tur labi. Nu, jā, tā arī bija apmēram. Ar to arī, manuprāt, jūs iecināt ar respektu, ne? Jā. Kas šobrīd notiek Gulbenē? Es informāciju, cik daudz sanāk sekot līdzi? Nu, daudz nesanāk sekot līdzi, bet tā kā, nu, es saprotu, ka tagad tur kluba, tas viens no prezidentiem vai kā, lai nu, viens saka, no vadītājiem ir Gatis Rikvēlis, kas arī
diezgan tagad nopietni pieiet tam visam, meklē kaut kādus atbalstītājus un tā kā mēģina to klubu pacelt. Un tāpat arī tas sporta dzīves organizators, kas tur ir tie, tā kā, nu, man liekas, ka tas klubs iet uz augšu, teiksim, salīdzinot ar gadiem pieciem, varbūt atpakaļ, kas bija un kas notiek šobrīd, es domāju, ka ir uz pareizā ceļa. Smiglēni atceros vienam, tā manuprāt bija Rojā bronzas sērija, kur bija arī nenormāli daudz gulbeniešu sabraukuši, un tur gāja pat zālē visu zurā. Jā. Tādi bieži bija tās spēles, kad gulbenieši brauc. Nu, bija tas noteikts tas fanu loks, kas tiešām brauc arī uz Ventspili, kas brauc uz Liepāju, kas brauc uz Roju. Teiksim, it kā liekas liels gabals, bet nu, tur bija tie cilvēki no 10 līdz 20, kas noteikti bija tādi, ko varētu saukt par tiem labākajiem tiem faniem, kas vienmēr atbalstīja un brauc, jebkurā vietā spēle bija Rīgā. Rojā, manuprāt, arī viens tāds ļoti traģisks gadījums bija Maigons Valdmans. Toreiz jūs, manuprāt, izcīnījāt tieši bronzu, tā bija izšķirošā spēle, un viņš nomira. Jā, tas bija traģisks gadījums. Un nemaldos, septembris tas bija. Jā, tas bija sezonas, varbūt, jā, vidus varētu būt, vai sākums, vai kaut kas. Bet tā spēle ar Roju bija diezgan gāja tur punkts punktā, un tāda nu, diezgan asa spēle bija, un jā, Maigonis Valdmanis toreiz aizgāja. Tas bija traģisks, un tas bija tā kā priekš kluba arī. Mēs tā kā palikām tādā neziņā, jo ir sezona, un sezonas tā kā sākums vai vidus, un zin kā, palikt bez trenera. Mēs arī nezinājām, kas notiks tālāk, bet tad arī Agris tā kā stepped up, kā saka, un nu, viņš jau visu laiku ļoti daudz piedalījās komandas trenēšanā un procesā, un tā mēs uzaicinājām, laikam, ja nemaldos, Možeiku uz to pussezonu, kurš bija, laikam, toreiz vienīgais, kas bija brīvs, un bet nu, lielākoties jau Agris Galunovskis man jāatzīst, ka bija tas, kas arī Maigoņa Valdmaņa laikā, un kad Možeiks bija, un arī pēc tam bija Jānis Zeltiņš, kurš arī tikai ar grūtībām piekrita mums trenē pēc kaut kāda trešā aicinājuma, kad Čakars viņam trīs reizes piedāvāja. Tā, pēc trešās reizes viņš tikai piekrita, ka viņš vispār gribētu nākt uz gulbeni, uz bukiem, bet tas bija tāds, jā, notikums vispār traģisks bija ar to Valdmaņu. Cik smagi bija komandai tas notikums? Nu, komandai bija psiholoģiski smagi, es domāju, ka tas notiek spēles laikā, un kad nu, visi tomēr tur mēģināja kaut kā glābt, kaut ko darīt, bet bija pa vēlu, un tā kā bija grūti tā kā pāris nedēļas tā kā saprast, atķerties, kā vispār tas varēja notikt. Mēs jau jauni puiši vēl bijām, zin kā, ja tas ir gados vecāks, kā šobrīd varbūt man nu, būtu to vieglāk uztvert, bet nu, tas tā nebija viegli, bet nu, tā parāds mēs saņēmāmies, mēs zinājām, ka nu, tagad mums ir tā kā ar dubultu to sparu jāiet un jācīnās. Un nu, viņš bija Latvijas basketbola leģenda būtībā, viskārtējais Eiropas čempions un nemaldos daudzkārtējais olimpisko spēļu dalībnieks lielās PSRS bijušās sastāvā. Viņš paspēja iedot jums kaut ko tādu, ko tu tagad varbūt atceries, jā, Maigonis teica tā un tā arī ir. Maigonis vienīgais, ko viņš tā kā vairāk, kas man atceries, viņš tāds mierīgs bija. Viņš nekad savas emocijas neizlika uz āru, teiksim. Tā jūs viņu saucāt? Maigonis, tā maigais tā arī saucām, jā. Un, jā, nu, tas bija viņa tas signature, kā saka, ja Višņēvicis Pēteris bija tas, kas tāds gāja un tāds ar nu, bļaušanu un agresiju, tad Maigonis mēģināja ar visiem tā kā sarunāt, aprunāties, tā kā mierīgi pateikt. Protams, viņš bija leģendārs. Kurš no treneriem tev vairāk patika Gulbenes bukos? Jums treneri Aleši bijuši baigi, tā ir zināma īstenībā. Nu, es noteikti teiktu vai nu Pēteris Višņēvicis, no kā varēja kaut ko iegūt, vai arī Jānis Zeltiņš. Tie bija divi tādi, no kā es varētu teikt, kad nu, neskaitot Agri Galvanovski. Agri Galvanovski es tā kā nemaz nepieminu, viņš bija tomēr viens no, ko es varētu teikt, bet Višņēvicis, tāpēc, ka tas bija sākums, kad viņš iedeva to tādu nu, īsto redzējumu, jā. Jā, īsto redzējumu, tādu fizisko sagatavotību, vairāk fizisko, jo mēs jau tā, nu, trenēties, jau mēs trenējāmies, mēs skrējām krosus, mēs tur, teiksim, dažādas vingrinājumus, visu kaut ko jau darījām, bet tieši tādu fizisko un tādu svaru zāli, stadionu, tas bija tāds, nu, Višņēvica. Un tad atkal Zeltiņš, ko es varētu pateikt, jā, viņš par to statistiku vairāk mūs tā kā
piedūra, ka vajadzētu, nu tomēr, kad ir statistika, ir liela nozīme tiem koeficientiem, kad viņš vilka un visu kaut ko, un tad, lai analizētu spēli un tādas lietas. Nu. Teiksim, ka Vītols no tās tur met 3 no 13 tikai, bet no otras tur 5 no 6. Jā. Jā, un kāpēc tik maz bumbas ir paņemtas, un nu, tādas lietas, teiksim. Un tad tu varēji piestrādāt atkal pie tām niansēm. Kā bija Zeltiņi jau komunicēta? Tie, manuprāt, bija viņam tādi zelta gadi īstenībā Latvijas basketbolā. Tolaik vismaz man kā puikam šķita, nu, ir Krauliņš, ir Zeltiņš, nu, tie bija tādi divi lielie vaļi. Jā, nē, ar Zeltiņu vienmēr ir bijusi tā viegli komunicēt. Viņš arī, man liekas, tāpēc, ka no Laidurgas ir, kas arī nav tālu, viņš nav tāds, ka rīdzinieks, zin kā, no Laidurgas. Un, man nav bijušas tādas problēmas. Ne ar vienam, es domāju, nebija. Viņš bija, tāpēc, kad viņš arī redzēja, kādi mēs esam, kad viss ir tā kā trenēties griboši, darba spējīgi tādi, zin kā, un močītāji visi. Un... Man kolēģis tikko bija Gulbenē ciemos, arī paskatījās, kā jaunie basketbolisti tur trenējās, un tur arī viņš uzrakstījis, bija tādi interesanti, kas man pašam bija personīgi interesanti, ka viņi arī pirms treniņa skrien krosu, ir A4 lapiņa, kur katram pieraksta laikus. Jums tas bija tikai tad, kad jūs jau bijāt pieauguši? Jā, mums jau bija tas tā kā vēlāk. Un nebija tā, ka tur baigi pierakstīja laikus, bet nu, mēs vienkārši skrējām tikai tā, nu, skriešanas pēc. Nu, bija, protams, tās nometnes, ka tur rakstīja laikus un ņēmās, kad bija vasara. Bet tā kā ikdienā, kad mēs skrējām krosus, tas vairāk bija tāds uz savu to, nu, kurš vēlējās, tas gāja, bet... Kura sagatavošanās bija pareizāk, tā jūsējā vai tā mūsdiena tagad, jo mūsdienās ne, nu, protams, kad mūsdienu sagatavotība, ja mums, zin kā, mums nebija tik daudz tās informācijas toreiz arī, kā šobrīd ir pieejams, kaut vai tai pašā YouTube'ā tu var aiziet un atrast un paskatīties, kā, ko darīt, kāpēc. Un, teiksim, mums nebija tik daudz tās informācijas, bet tāpēc bija labi, kad, pieņemsim, atbrauc tāds Galvanovskis, piemēram, kas ir trenējies ar augstas klases spēlētājiem, piemēram, tāds pats Purnis Kristaps, kad ieradās ar Skirmantu. Viņi kaut ko ienesa, tāpat Zeltiņš, Jānis. Nu, katrs ienesa kaut kādu gan spēlētāju, gan tie treneri. Katrs, es domāju, ir atstājis kaut kādu savējo to parakstu Gulbenē. Gulbenē ir jāspēlē augstākajā divīzijā? Nu, tas ir labs jautājums. Es domāju, ka ir, bet vai tas ir iespējams, cik tas ir iespējams finansiāli, cik tas ir iespējams atrast tādus, teiksim, nu tās finansiālā puse, es domāju, tas ir tas galvenais, kas, jo Gulbene ir maza, grūti atrast ir vienu lielu atbalstītāju vai tur vajag sagrabināt, kā mēs toreiz arī tajos laikos, es arī biju tāds, kā par cik kapteinis, un man bija kaut kādi arī tie sava veida gāli, zin kā, es arī palīdzēju kaut kādu finansējumu, mēģināju piesaistīt un Egils tur, un, nu, es domāju, ka ir jābūt, bet es nezinu, cik tas ir tā kā reāli šobrīd, un cik tas ir, pirmkārt, arī spēlētājiem jābūt. Un, teiksim, var uztaisīt noteikti kodolu, bet arī tad ir jāpiesaista pāris, teiksim, spēlētāji, kas ir bišķi augstākas klases, kas var dot kaut ko vairāk. Gulbeniešiem patiks, ka tur skredīs rīdzinieki, liepājinieki. Nu, redz, kā toreiz tajos 99. vai 2000. Gadā taču patika, nekas jau nebija. Mēs tāpatās uzņēmām, jā, Skirmans bija, tur bija Vītols, tur un Braško bija. Tāpatās visu laiku Pēteris Grigorievs, Uvis Helmanis. Tāpatās jau bija tie spēlētāji, viņi visu laiku jau ir. Tikai mums, teiksim, Gulbenē nekad nav bijuši kaut kādi tur. Nu, tādi augstas klases Eiropas viesspēlētāji vai ja, no Amerikas, teiksim, tādi, nu, baigie tur pipari, zin kā. Bet, nu, tāpatās jau viņi ir bijuši un palīdzējuši tās uzvaras kaldināt. Piesauca naudu, cik tad saņēma 90. Gada beigās 2000. Sākumā? Tas bija grūti pateikt. Toreiz bija, nu, man liekas, kaut kādi simti bija, nu, tur 500, 800 kaut kas. Ļoti zolīdi? Nu, it kā zolīdi, bet tomēr, ja tu salīdzini, ko saņēma toreiz tur Ventspils, Brocēni, man liekas, ne, mazāk pat bija, pat sākums pats bija, man liekas, pāris simti tur tikai bija. Tur tāds vairāk bija uz entuziasma līmeņa. Un kurš bija galvenās zvaigznes, Gulbenē? Nu, galvenās zvaigznes, Galvanovskis noteikti bija, Uldis Rudzītis, Edmunds Gabrāns, nu, tos tādus, Graudiņš Jānis, jā, nu, tādi, kas bija tie. Top. Un tad, protams, tie viesspēlētāji, kas atnāca, es, kā jau es minēju, tur Skirmans, Purnis, Helmanis, Grigorievs, Pēteris. Kas jūs bijāt tur
vietējā gulbenē, nu, teiksim, uz zaļām balu bija tā, ka jūs nācāt un viss pašķīrās? Nu, jā, nu, mēs tur visādi bija gan pašķīrās, gan, nu, tā kā pacienāja mūs, gan mēs uz skatuves dziedājām, gan dejojām, nu, tā kā mums, tā kā viss bija atļauts, teiksim, tā arī. Tie paši ceļu policisti zināja, ja mums tur ir spēle vai tusiņš, viņi tā kā pievēra acis bišķi, mēs tā kā, nu, baigi jau tur neārdījāmies, bet, nu, tā kā, nu, problēmas nebija, tā kā mēs. Jā, bija interesanti, jā, tie cilvēki bija ļoti atsaucīgi un zaļumballēs arī, jā. Tranzīta koncertos mēs dziedājām uz skatuves ar viņiem, nu, tā bija interesanti. Viņiem patika, mums patika, es domāju. Būtībā varbūt cilvēki nāca nevis uz koncertus tranzītu, bet lai redzētu savus alkus, savus basketbolus. Nē, es domāju, ka noteikti uz tranzītu, bet par cik mēs tur bijām ieklīduši, tā kā viņi nošāva divus zaķus. Labs stāstiņš, īstenībā pa tādām, nu, reģionālajām komandām, kur varbūt Rīgā tu tur staigā, tev tur neviens nepazīti, ja, bet jā. Tur jūs reāli bijāt zvaigznes. Nu, tur mēs bijām zvaigznes, es saku, jā, tas bija, jā, tie gadi 90. līdz 2000. Kaut kuram tur bija, jā, jā, tie bija tādi topa gadi. Es saku, mēs arī aizgājām uz kaut kādu klubu vai bāru vai pusdienās, tur citreiz pienāk kāds klāt, tur, vai sponsors vai vienkārši cilvēks, kas saka, ej, es jums tur uzsaukšu. Nu, tāds bija, tā Gulbenes sirsnība bija tāda ļoti jūtama, teiksim. Ja mūsdienās tagad tā būtu, tad noteikti no kādiem selfijiem nevarētu atkauties. Nu jā, jā, droši vien. Toreiz jau nebija, toreiz bija flipfoni, zini kā, tur neko netaisīja. Varbūt tas ir tas, kas jauniešiem šobrīd pietrūkst mazliet, ka nav tā ar vietējo līmeņu, jā, ko es pats esmu bijis basketbola zālē uz VF Rīgas spēli, kur aiz muguras man divi jaunieši runājās un viens otram prasa, ej, kas ir tas spēlētājs? Eit! Ārtis Ātri. Jā. Viņš saka, kas tas spēlētāji? Eit! Viņš pat nezina, kā Ārtis Ātri Latvijas izlases basketbolists, ja? Ka, nu, mums varbūt pietrūkst tādu vietējo elku. Nu, varbūt, varbūt, grūti pateikt. Tā, es saku, es tiešām neesmu šobrīd tā baigi sekojis, bet, nu jā, droši vien, es domāju, tās vietējās komandas jau tā kā diezgan iedot tādu, nu, auru labu, teiksim, tam basketbolam. Kas bija labākā spēle, ko atcerējies vietējā Gulbenes zālē, zilais putns, ja nemaldos saucās jums? Jā, zilais putns. Nu, es domāju, protams, tā bija trešās vietas vienreiz izcīnīšana Gulbenes zālē. Mēs, ja nemaldos, tā bija Gulbenes zālē. Vienreiz, atzinu, mēs Liepājā izcīnījām vienreiz Gulbenē. Protams, uzvara par Ventspili, kas notika Gulbenes zālē, kad Krauliņš arī bija šokā, zin kā, uzvara par Brocēniem, kur... uzvara par Liepāju, kas bija, kas arī tad video ir, kur Gundars rauza to 3 punktu metienu, un tā bija tāda strīdīga tur tā pēdējo sekundžu epizode, bet, jā, tas rauza metiens bija leģendārs, un tās emocijas bija, nu, daudz bija to spēļu, ko varētu tā kā, nu, atzīmēt, kad bija, wow, tās emocijas, jo visas tās emocijas mums bija pirmo reizi praktiski, zin kā, nu, tā, pa lielam ņemot. Katrs notikums bija pirmo reizi. Tavi vecie Gulbenes krekli vēl aizvien pie tevis ir? Goda vietā nolikt? Man divi ir. Es tieši brālim biju prasījis, vai man ir. Viņš saka, nu, es nezinu, vai ir, jo mums bija doma tā kā sildīties tajās vecajās formās. Tā kā viņš neatrada, bet tad vakardien mēs tieši atradām, kad pāris vēl ir palikuši arī no streetbola laikiem. Tie Jons D, kad mēs spēlējām pa vasaru, ka aizpildījām laiku, gan arī buku pāris tie krekli ir. Amerika. 2002. Gads, jā, aizbraucis. Kāpēc? Nu, es saku, man tā dzīve bija iegrozījusies tā, kad, teiksim, es tā spēlēt nespēlēju tur neko daudz, un es tā kā jutu, ka nu neiet uz to pusi, lai spēlētu. Tad tai universitātē gāju, tur it kā viss bija labi, bet tad man mašīna tur nozaga un nu, kaut kā negāja tā, kā ne, gribētos. Gulbenē nozaga. Nē, Gulbenē, ne, Rīgā pie ekonomikas fakultātes. Es jau domāju. Nē, Gulbenē, ne, tur varēja vaļā atstāt mašīnu. Nu, ja kāds nebija iemaldījies, tur neviens neko neaiztika. Beigās neatrada mašīnu, ja? Nē, mašīnu neatrada. Un jā, un tad žēl to numuri bija, zin kā es ar 17. spēlē, un tai mašīnai bija 17. numurs, bet tos numurs bija tāds, nu, kolorīts stāsts, varbūt es izstāstīšu, kā es tiku pie tiem numuriem. Kad tāds Pēteris Grigorjevs spēlēja, zin kā, un man bija 17. numurs, un viņš saka, viņš kaut kā mēs runājas, saka, un es ar tā kā mašīnai gribētu uzlikt 17. zin kā, lai tā kā, nu, kā visiem tur ir, zin kā, Vilim Krištapānam bija 17, un tur vienalga, zini, tādiem, un viņš saka, nu, dāj, aizmačiem uz to CSDD uz Rīgu, un kad es mācījos Rīgā, viņš saka, nu, aiziesim
uzprasīs, kā viņi tiek pie tiem numuriem. Zin kā, mēs tādā, zin kā, diezgan bravūrīgi tur iegājām, tie pie tā lodziņa, sakam, nu, ka mēs gribētu numuru. Viņi saka, nu jā, rekur, tur kaut kādi dot, tur četri cipari kaut kādi, tur kaut kādi burties. Es saku, nē, nē, mēs gribam to 17. Numuru. Es saku, nē, tādi numuri tur, mēs automātiski kā iekrīt, tā iekrīt. Tad Grigorievs ar savu to tādu, nu, jā, kā saka, viņš tāds muti nevarēja turēt. Zinu, kā viņš saka, kāda tagad Krištupānam arī četrām, vai es nezinu, cik tur mašīnām, visām 17 ir iekrituši. Viņi tāda, nē, nē, es nezinu, tur nevar tā neko. Tad mēs tā ieraucījām kaut kādas trepes uz otro stāvgā un vienkārši divi tā uzgājām augšā pie CSDD priekšnieka. Attaisījām kabineta durvis, vienkārši es nezinu, kā tur mēs tā iegājām. Un es saku, nu mēs te bukos spēlējām, ieradāmies, mēs tā kā gribētu to 17. Numuru, es sev gribētu jo spēlējām. Un viņš tāda apstulbis vienkārši sēdēja, saka, kā jūs vispār tikat? Un tad tur Grigorievs, viņš saka, nē, ka tā nevan, tad Grigorievs tur iejaucās, viņš tur kaut ko viņam pateica, viņš saka, nu, tā krieviski, kad no tādu, nu, ka manā kabinetā bez uzaicinājuma neviens nebija iespēries, viņš tā uz lapiņas vienkārši uzrakstīja, ejai 17, parakstīja, saka, ejat ar to lapiņu lejā. Un mēs nogājām vienkārši uz pirmo stāvu, es saku, un tā jāiedot tā lapiņa, jā, iedevām lapiņu, mums iedeva tos numurus, teiksim, ejai 17. Un tas tāds bija kolorīts pasākums, kad jā, ar to Grigorievu Pēteri, ka mēs ielauzāmies tajā kabinetā CSDD priekšnieku. Un pēc cik kādu laiku tev nozaga? Kaut kāds gads vai divi, laikam bija gads varbūt pagājien. Jā, jā. Un pēc tam atjaunot jau nevar, vai ne? Nē, nevar, nevar. Mēs kaut kā tagad interesējāmies, bet nevar. Tā kā tā palika. Tev jau braukāja kā oligarks apmēr? Jā, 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 jā. Ne tikai Gulbenē, bet arī Rīgā. Ne tikai Gulbenē, bet arī Rīgā. Un tāda bija tā situācija interesanta. Tas tāds atceros, tā bija, nu, kolorīti. Tā kā nozagājām mašīnu, nebija kaut kādi zvani, kad, nu, samaksā tik un tik un dabūs apakaļ? Jā, bija tur zvani, kā visiem tajos laikos bija. Mēs tur kaut ko mēģinājām, bet, nu, bet tā neveiksmīgi tur. Jā. Iesākām par Ameriku. Par Ameriku. Un tas universitātes laiks, tad tu paspēji pabeigt? Nē, es nepabeidzu. Es nomācījos 3 gadi. Ui, vēl viens gads tikai palika. Jā. Jā. Un tā kā nesanāca. Divi ar pus gadi es novembrī aizbraucu. Kā, kāds tev bija piedāvājums Amerikā? Pilnīgi ar mugursomu aizbraucu? Amerikā nebija, jā, vienkārši aizbraucu. Tur graudiņa māsa bija, un tā kā es domāju, tur vienkārši aizbraukt un kaut ko mēģināt darīt. Un nebija nekādi piedāvājumi, nekas vispār nebija, un tā kaut kā vienkārši sāku tur savu dzīvi. Vienkārši Amerikas sapnis? Amerikas sapnis, jo mēs 2001. Gadā bijām spēlēt pret tām koledžām. Un tā es tur aizbraucu, man iepatikās, es atcerējos to labo, zin kā, labas viesnīcas paliec, tur baro pa velti, viss notiek, zin kā, labas atmiņas. Un kaut kā tā es izdomāju, ka tā ir tā zeme, kur es varētu braukt. Nu, pagāj, bet biļetes pieņemsim, jo nu, labi mūsdienās vairs nav tik dārgi, bet es pieļauju tajā laikā, tas bija divu mēnešu algu, varētu būt jā, toreiz bija, bet arī nebija, man liekas, baigi dārgi, toreiz ap 500 varbūt kaut kādi tie dolāri bija, es tā neatceros precīzi. Jo 800 Latvijas pelna gulba. Nu, jā, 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 bet nu, nebija tā baigi daudz, nu kā, nu, bija daudz, bet nebija kad ļoti daudz. Mēs jau arī pa vasaru streetballs spēlējām, tur jau mēs... Tā kā tā bija mūsu tāda arī papildus ienākumi. Kur par katru posmu uzvarot varēja dabūt labi smukas naudiņa? Jā, maksāja sponsori, tie galvenoties maksāja, ka mums bija uzdevums vienmēr uzvarēt. Un mēs tur diezgan labi spēlējām, mēs vinnējām visus tos VIP tai grupā toreiz. Visus posmus, es Graudiņš, Gabrāns un Rudzītis, mēs četri tā bijām. Un tad mēs diezgan tur tā kā pa vasaru arī savācām vēl papildus naudu, zin kā. Nu, tagad paskatoties apakaļ, 20 gadi pagājuši, tu to savu Amerikas sapni esi piepildījis? Es domāju, ka jā. Jā. Jebkurš to var piepildīt, ir uzņēmība un gribēšana. Ar ko tu sāki kādiem darbiem? Sāku vienkārši veikalus uzkopt. Pa naktīm strādāju. Un tad pamazām kāds kaut ko ierauga tavu to. Un zin kā, grūti jau bija no tā, ka tu esi apmēram, nu, savā ziņā Gulbenes tā kā atpazīstama personība kaut kāda. Gulbenes līmeņi, teiksim, kaut vai aizbraukt tur un, zin kā, tur tu tur esi nekas? Jā, tur pat arī es saku, tu kaut vai ārsts teisi, tu aizbrauksi tur nekas neesi, tev tur viss ir jāpierāda no jauna, tur neinteresē nevienam, kas tu esi te, jo tur viņi uzskata, ka tas ir pavisam cita pasaule atkal, nu un tā arī ir. Tad tu sāc pierādi sevi un pamazām celies,
Bet, nu, protams, tas man pagāja, par cik es sāku no nulles, man pagāja, nu, es teiktu, gadi 10, teiksim, lai es kaut kur paceltos tā kā tur Uldim vai tur Jānim. Tagad ir mazliet vieglāk, jo es viņam kaut kādu arī tā kā iedevu mazu tādu, nu, startupiņu, kā saka, nu, kad viņiem nav jāiet tam, kur kaut kādām kļūdām, ko es pieļāvu toreiz. Cik es saprotu, šobrīd tur ir privātais bizness, ar ko jūs nodarbojaties? Mēs nodarbojamies ar, tā kā ar pārvadājumu, bet nu, mēs pārvadājam tā kā moving service, tas ir, kad cilvēki pārvācās, pārvākšanās. Pārvākšanās jā, service, jā. Jā, jā, nu kā te arī laikam ir pāris kompānijas, teiksim, ir. No mājas uz mājas dzīvokļu, uz dzīvokli, tur tādā veidā. Jā, tā ir ļoti laba lieta, jo pēdējais, kad es pārvācos, jā, tas ir stresaini, es pēc tam raudāju, kāpēc es vienkārši nesamaksāju, kā jūs teiksat, ar to manā vietā. Ir. Un zin, kā Amerikā tur jau nav tā draugu būšanas vai kas niec, tā nav kas palīdz, jo tā kā te tu vari atrast pāris cilvēkus, kas varbūt tev palīdzēs, ir vienkāršāk, bet tur tas ir diezgan tā kā aktuāli. Ģenerālmenedžers Egils Čakars jums bija Gulbenes Bukos, viņš tiešām bija tāda sirds? Komandai? O jā, tas bija tiešām gan sirds, gan dvēseli Gulbenes Bukiem. Tas bija pirmais, nu teiksim, pareicoties viņam tur radās dažādi tie, kā arī Piebalga salus, kad Piebalga salus sāka ražot bukvālu, kas bija pieejams veikalos, tu varēji nopirkt bukvālu, tas tāds arī fenomens nekad nav bijis, zin kā. Un ar to, ka viņš, ko, teiksim, ko viņš iedomājās praktiski, to viņš varēja panākt. Kāpēc, nu, kāpēc viņš tā varēja panākt? Nu es... Viņš bija tāds pats kā Grigorijos, vienkārši gāja iekšā kabinetos? Nu, reizēm varbūt viņš arī tāds bija, jā, reizēm viņš arī noteikti gāja tā kā Grigorijos kabinetos, teiksim, bet arī ar to, ka viņš mācēja pierunāt, ka viņš mācēja izskaidrot, paskaidrot, izstāstīt, kāpēc, teiksim, Gulbenei vajag to un to, un kāpēc, pieņemsim, Bauskai to nevajag, teiksim, jā, ja tur ir kaut kāds budžets, ko var iedot, vai tur Bauskai, vai Gulbenei, vai, nu, sportam, vai vienalga kam. Tad viņš tā kā ļoti labi mācēja pārliecināt, kāpēc Gulbene ir tā vieta, kur tev vajadzētu ieguldīt, vai arī sponsoriem. Kāpēc tur es, teiksim, es nezinu, tai Klondaika ir jānāk iekšā, kāpēc Klondaika ir jāsponsorē, vai Bumerangs toreiz bija laikam tos bukus. Zin kā, nu, viņam bija tās dotības ļoti, ļoti labas menedžmenta. Jūs viņu vienmēr satikāt ar smaidu sajā? Ja? O, jā. Nu, reizēm, protams, kad bija zaudēta spēle vai mēs kaut ko bijām pēc spēlēm sadarījuši, tad tā kā nebija ar smaidu. Tā kā viņš no mums arī prasīja ļoti daudz un, teiksim, viņam nepatika tās mūsu atpūtas reizēm, ko mēs, zin kā... Nu, jūs jau nebijāt ar pilnīgi pareizē zēni, ja? Nē, nu, protams, ka nebijām, zin kā, un tās vaļības, jo ceši Gulbenē bija diezgan, nu, tā kā daudz ko darīt nebija, bet, kad, nu, teiksim, pēc kaut kādas uzvarētas nedēļas nogales vai ko, zin kā, mēs tā kā kaut kur aizgājām atlaist bišķi, un tad arī tur dažādi notikumi, un zin kā, Gulbene maza pilsēta, uzreiz kaut ko paziņo, un tad, nu, tad tas rīts bija tā kā, nu, diezgan tā, tāds ka... bais, un tad viņš citreiz arī, es saprotu, kaut ko vai Agrim pasaka, vai ka, jo Agris bija diezgan tāds pieticīgāks nekā mēs, teiksim, uz tiem tusiņiem, un tad pasaka, un tad tie treniņi bija nežēlīgāki, protams, un arī tas skatiens viņam bija tāds nežēlīgāks, jā. Tā. Viņš katrā ziņā, ja jūs sestdien kaut kur aizgājāt, viņš jau pēc stundas zināja, kur jūs esat un ko jūs darat. Jā, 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 ko mēs darām un cikos esam aizgājuši prom, apmēram, tur tā kā informācija visa bija. Zin kā, viņam nebija nekad pretī nekas, ka mēs aizgājām, bet tas nevarēja noteikti būt pirms kaut kādām spēlēm, un tas nevarēja būt pirms kaut kādiem, teiksim, play-offiem, bet, nu, ir arī tā sanācis, ka ir bijis tur graudiņam dažreiz pirms play-offiem šis tas, un Uldim ir bijis, un tad, nu, tur ir bijis tā, ka, nu, tas Egils bija diezgan dusmīgs, un arī Agris ir bijis dusmīgs, bet... Kaut kā beigās sadzīvojām? Kaut kā sadzīvojām, jā. Ja Egils nebūtu, tad tas Bukus Imols nebūtu tāds, vai ne? Es domāju, noteikti nē, noteikti nē. Jo viņam arī ar to pašu Aldis Proģi bija labas attiecības ar Valteru bija. Tur arī notika tas, kad mēs to purni varējām izīrēt, un tas tā kā deva, nu, tā, kad es domāju, noteikti, ja Egīla nebūtu, es domāju, tādu buku nebūtu, un tur varbūt mēs pirmai līgā vēl kaut ko gadu paspēlētu, varbūt vēl vienu gadu, zin kā, un tas basketbols būtu kā arī, nu, es nezinu, man liekas, Alūksnē, piemēram, nekas tur nenotiek, nu, tajos vietējos, es teikšu, tur Madona, tāpat arī būtu tādā līmenī, ka kaut kas ir, bet nekā nav. Alūksnē,
Madonā, Gulbenē, nu tie tie reģioni, kas arī, nu, diezgan blakus ir. Cik daudz varbūt nāca uz spēlēm arī brauca no šiem, no Alūksnes, no Madonas. It kā likās kartē diezgan blakus, bet tas jau labs gabals. Ir labs gabals brauc, brauc arī no Alūksnes, es zinu, brauc no Balviem, brauc no Madonas, nu par cik Agris Galvenauskis no Madonas, Māris Sniķis no Lubānas, tā ka, nu, tas reģions, zin kā. Un brauc arī no tām vietām cilvēki un skatījās. Tā kā, nu, tāpēc, kad arī tur nekas tāds nebija. Nu, un otrs ir tas, ka tu atbraucot uz Buku spēli, tu arī varēji redzēt Kārli Muižnieku toreiz, tu varēji redzēt Jāni Laksu, tu varēji redzēt, nu, teiksim, augstas raudzes basketbolistus, kas toreiz jau bija tā kā, nu, diezgan augstā līmenī spēlējuši. Jums tas zīmolu atveida, ka jums bija arī Piebalgas alas, kas režoja Gulbenes Buku aluteņu, tad jums paši teica, ka Klondaik vai Bumerangi jūs tur ievilkāt. Nebija tā, ka varbūt jūs bijāt arī pionieri, kuriem ir jādodās ārā, ja, nu, pēc treniņa vai tur vienalga kaut kur jūs ar komandu ejat paēst, ka jums ir tajās formās jābūt, jāatrāda tas zīmols. Jo šobrīd tas ir konkrēti tā, ka, ja cilvēkam tur ir līgums ar to kompāniju sportistu, tad viņam ir jābūt visos medijos, visās intervijās tikai tādā logo. Nē, mēs bija tā, ka, nu, mēs tajos sporta tērpos, nu, kaut kādas jau bija komandas tur tādas, nu, pēc treniņa vai kur kaut kādas tie grodi, mums tāds restorāns bija sponsors. Tur mēs tikām gājuši komandas tajos sporta tērpos, cik es atceros, bet, nu, tā kā baigi uzsvētas noteikti tas nebija, bet tā kā reizēm Egils prasīja, jā, kad zināja, ka, nu, kaut kāda vēl televīzija varbūt vai, nezinu, kaut kādi sponsori tur atbrauc vai kaut kādi lielāki cilvēki, teiksim, tur tā kā džīns pieņemsim un tā Buku jaciņa bija kaut kāda un tā kā lai redz. Jūs pāris Džeks esat Amerikā izstašies, pa Floridu tur tas savus biznesus bija, kā ir ar citiem Džekiem? Kuri vēl ir tā baigi izsitušies no taviem laika biedriem komandā? Tā grūti pateikt. Es saku, es tev tā baigi ir tā kā, nezinu, tur Graudiņam vajadzētu prasīt. Viņš ar viņiem, teiksim, daudziem sazvanās. Un, es domāju, Edmunds Gabrāns diezgan labi. Tur Norvēģijā viņš ir kaut kāds sporta, kaut kādā arī sporta pārvaldē strādā, kas ir, nu, kādā pašvaldībā viens no tādiem sporta dzīves kurētājiem. Jā, tur ir vai basketbola līgas Norvēģijā kaut kāda. Es tiešām nezinu tā kās precīzi. Viņš var tur vairākus gadus. Ilgi jau viņš tur. Pats Agrim Galvenauskam, es domāju, tās trenera karjera diezgan veiksmīga. Arvim Steckim noteikti arī tā karjera ir Edmunds Valeiko. Tie vairāk reiz ar to trenēšanu, bet tā, ko citi dara tā kā pat dzīves, tā kā baigi nevarēšu pateikt. Atceries tādu Daumantu Dreškinu? Jā, Daumantu atceros, protams. Mūsu olimpiskais čempions bobslejā, ko tas lauka rūdījums dod, varbūt tieši tādēļ viņš tika tik augsts arī tādā bobslejā? Nu, nezinu, vai tieši tādēļ. Es domāju, ka Daumants jau no pašām bērnu dienām, viņš tāds jau, kad atnāca uz Bukiem, viņš jau bija tāds fiziski pārāks, viņš tāds dabas bērns, es tev teikšu, ir. Ja? Viņš tāds, nu, ir bijis nu, tāds diezgan fiziski spēcīgāks nekā mēs visi pārējie jau tajos laikos, kad viņš atnāca uz Bukiem. Nu, es nedomāju, ka tur Buki viņam baigi iedeva, es domāju, ka tas ir tomēr viņa paša tas. Viņš arī tā kā vienā brīdī laikam saprata, ka Buki nav tā kā priekš viņa, tā kā aizgāja uz to, uz bobsleju. Un tad mēs arī bijām pārsteigts laika Plasidā, kad viņam bija sacensības, mēs satikām viņa pirmo reizi, kad es biju aizbraucis, viņš bija šokā, bija kā es tur nokļūt tagad, zini kā. Bet tev atcerējās, ja? Jā, protams. Un cik viņš svars dienas cilāja un cik jūs? O, es grūti pateiktu, bet nu, tur bija dubultā, man liekas, bija, ko mēs cēlām, salīdzinot ar viņu. Un arī šobrīd viņš ir ļoti, ļoti labā formā, tā ka, nu, Daumants ir tiešām tāds fenomens no Gulbenes arī. Kā viņš spēlē basketbolu? Nu kā, nu tā kā nesmu. Nu, tu taču redzēji viņu, nu, tu no nu, protams, no viņš tāds ir un agresīvāks varbūt, jā, un tāds patīk pagrūt vai ko, bet... Bet viņš ir tāds diezgan pēc dabas, diezgan mierīgs, teikšu tā. Viņš nav tāds, kas iesteiksim uz tādu baigo kaut kādu kašķi vai agresiju. Tas Graudiņš vairāk var provocēt kaut ko, bet, nu, Daumants bija tāds mierīgākas dabas, teiksim. No viņa varēja sanākt LBL spēlētājs? Es domāju, ka varēja, no jebkura jau varēja sanākt. Tikai viens bija tas, cik tu to darbu ieguldi un kā tu ieguldi. Varēja, noteikti, ka varēja. Bet, nu, es domāju, kad viņš izvēlējās pareizo, kad aizgās bobsleju, ka bobslejs ir viņa īstais. Nu, tāds fiziskāks, teiksim, un kur viņš var sevi pierādīt un individuālais. Nu, bobslejā viņam arī... Nav individuālais, bet, teiksim, nu, kur individuāli trenējās. Bobslejā viņam ļoti liela eksplosivitāte bija.
tur laukumā arī bija līdzīgi treniņos un spēlēs? Jā, jā, noteikti, noteikti. Tas pirmais solis, tomēr varēja redzēt, ka ir uzreiz. Ir, ir, jā. Viņam kājas stipras bija, nu viss, tā kā, nu viņš, es saku, viņš fiziski tāds viens no vislabāk attīstītajiem mūsu komandā. Kurš vēl nāk atmiņā varbūt tāds, kurš bija liels talants jau no paša sākuma, jau 15 gados, piemēram, ka jūs jau tur bijāt 20 pārgadīgi? Jo... Brūniņš Artūrs, es teiktu, ar to, kad viņam tā kreisā roka bija, kad viņš garāk auguma. Tas tāds varētu būt nākamais, kas... Nu, pārējie, teiksim, nu tā baigi... Baigi, nu, arī Gabrāns Raimunds, jā, to es arī varētu pieminēt, viņš arī, jā, laikam. Nu, Latvijas tas, ka, izlasē. Jā, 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 jo tas, ka tie brālis bija vecāks, es domāju, tas viņam deva to stimulu, zin kā, mazliet vairāk trenēties un ņemties, un tā kā viņš ar brāli arī tur reizēm bija uz nažiem, tā kā, nu, kurš gāja, nu, vienu brīdi, kurš uz to saspēlījies, un zin kā, un viņš mācījās no tā Edmunda. Es domāju, ka Raimunds bija arī viens no tādiem jauniem ļoti labiem talantiem. Un ļoti liels prieks, ka viņš tagad ir apkārt Gulbenā. Jā, jā, tas ir noteikti. Ka viņš, no, ka viņš var tos jaunos arī trenēt un atkal pavilkt. Jums ir divi jaunie Gulbenas puiši. Viens aizgāja uz Madrides Realu, otrs uz Itāliju, aizmirst tagad akadēmijas nosaukumu. Tas ir pareizais virziens vai varbūt tomēr tiem jaunajiem puikām tomēr vajag tādā Gulbenā ilgāk paspēlēt? Nu, es... Ja šiem puišiem ir 14-15 gadi. Es domāju, ja tā iespēja ir, es domāju, tu jau nezini, vai tev tāda iespēja atkal tiks iedota. Zin, kā es domāju, tikt no Gulbenes varbūt pamēģināt. Nu, ja nesanāks, tu jau vienmēr var atgriezties tajā Gulbenē. Gulbenē jau nekur nepazudīs. Bet vai tie piedāvājumi tev nāks? Es domāju, kad ir jāaizbalda, ir jāsaskarās ar to citu realitāti varbūt. Nu, tur jau noteikti tūkstošiem tādi basketbolisti ir kā tas Andžels, piemēram, vai. Bet nu, tur ir tev jāparāda raksturs, jāparāda gribas spēks, darba spējas, es domāju. Un es domāju, ka puišiem ir noteikti, kad ir iespējas. Tas ir tikai viņu rokās, tā kā, nu, viņi nevar domāt, ka viņi tagad tur ir paņemti un, nu, kad viss izdosies, ka viņi ir Madrides Reāla sastāvā līdz mūžam apmēram, nu, zin kā, tā nenotiek. Tagad ir vieglāk vai grūtāk izsisties? Es domāju, tā kā no Gulbenes izsisties noteikti, kad ir vieglāk, teiksim, toreiz nebija kaut kā, tie 90. Gadi bija tādi, zin kāds pārējais juku laiks, tad baigās iespējas nebija. Bija Rīgas komandas, pirmais skatījās uz tām Rīgas komandām, zin kā Rīgas, Ventspils. Mēs bijām tādi kā nu, tā nākamie. Nu, tagad jau no, pulks, jau no 14 gadu vecuma, 15 gadu vecuma tādiem talentīgākajiem basketbolistiem ir aģenti. Jā, jā. Jau tu bērnībā viņus skatās. Jā. Tev bija kaut kad dzīvē aģenti? Nē, tāds vispār fenomens mums. Tas ir tiešām fenomenāli, kā šobrīd ir. Jā. Ka 14-15 gados jau tas viss notiek un skautings un viss kaut ko, ka brauc no Amerikas skatās, piemēram, arī tos jaunos, visus tas tāds. Nu, toreiz es domāju, ka neviens nebrauc. Nu, toreiz es nezinu, cik tie aģenti te viens varbūt bija vai ko, un zin, kā tur pats vairāk sevi mēģināja kaut kur piedāvāt nekā. Kā pats piedāvāja sev? Nē, es jau netiku nekur daudz sevi piedāvāt, es arī nekur nedomāju sevi piedāvāt, sev, zin, kā tajā Gulbenē bija. Un, zin, tev ar to pietika, ja? Nu, nepat ne pietika, bet toreiz tas vilnis bija tāds, es nezinu, vienmēr jau ir gribējies kaut ko vairāk sasniegt, zin, kā, bet, vai pietika, nu, grūti pateikt. Nu, uz to brīdi noteikti, ka pietika, un es saku, tā domāšana bija bišķi savādāka kā šobrīd tiem jaunajiem ir, zin, kā, ka viņi vairāk redz vairāk tās iespējas. Toreiz jau tās iespējas nebija tik daudz un nu, kaut kā, es nezinu, kaut kā. Jā, un tu saproti kaut kurā brīdī, ka varbūt tas nav vairs priekš tevis un kad ir jābeidz. Bet jaunajiem tagad, ka viņiem tik ātri ir jau aģenti, kuri, būsim godīgi, viņi pelna no nākamajiem līgumiem, respektīvi, jo tu labāk līgumu dabūsi tam spēlētājiem, jo tu pats vairāk aģentiņš nopelnīs. Daudz dzirdās, sagroza galvas, tur arī liek parakstīt ar lielajiem klubiem, kur nemaz netiek spēlēt, pēc tam pēc diviem gadiem, ka līgums ir beidzējis, viņš atbalsts atpakaļ pilnīgi nekāds, jo arī pat izrādās treniņos viņš tur ir sēdējis smalā, nav tā, ka sagroza pa daudz galvas tiem jaunajiem čaļiem. Nu, iespējams, ja tu tā saki, ka tā ir, jo es tiešām es neesmu baigi sekojis tam līdzi, kā tas notiek, kā notiek. Es arī nepazīstu nevienu spēlētāju, kurš ir kaut kur aizbraucis un nu, atbraucis. Un, nu, tā kā man grūti ir tiešām spriest par to, jo es neesmu ļoti, ļoti sekojis. Bet, nu, kā tu saki, tas ir pilnīgi iespējams, ka varbūt arī ir daudziem sagroza, viņu kaut kur iemet, dabūt to kaut kādu savējo procentu, viņš nemaz neinteresējās par to jaunieti vai kas viņš ir. Varbūt arī norok
citi, nu, teiksim, tie aģenti, tos jauniešus, bet profesionāliem basketbolistiem, tie, kur grib kļūt par profesionāliem basketbolistiem, viņiem ir jāmācās universitātē. Es domāju, ka noteikti ir jāmācās. Pirmkārt, tie ir tev sakari, tas ir attīsta tavu domāšanu, attīsta, teiksim, arī nākotnē, ko tu vari darīt. Nu, ne visi var būt uzņēmēji, ne visi var būt, es nezinu, tur kaut kādi sportisti, profesionāli un treneri līdz mūža galā, tā kā tev vajag kaut kādu, es domāju, to domāt arī par savu nākotnes profesiju noteikti, kas tu vēlētos vai kas tev varētu patikt, teiksim. Tu pats esi amerikāni. Es domāju, es izveidot tādu tiltiņu varbūt, lai palīdzētu kaut kādiem jaunajiem talentīgiem basketbolistiem kaut kur iekārtoties. Nu, nē, tāda es neesmu domājis, bet nu, es pazīstu taču, arī. Taču kāds ir uzrunājis tevi noteikti? Nu, ir pāris uzrunājuši kaut kādi, bet nu, tobrīd es tā kā neko daudz nezināju, kas tur notiek, bet nu, tagad man ir pazīstami arī tur pāris tie tā kā bijušie sportisti, tāds kā Einārs Tupurītis varbūt atceries. Jā, viņš ir arī tur patās arī no mums netālu, un tā kā viņš palīdz, es zinu, daudziem, piemēram. Nu, un tad, ja tiešām kāds mani var uzrunāt, tad es varētu ar viņu pakonsultēties un, teiksim, palīdzēt kaut ko, bet tā kā tā baigi neesmu domājis par to. Nu, es arī saku, ka arī tā laika nav tik daudz, lai kaut kam tādam, nu, teiksim, pieiet un domāt par kaut ko tādu. Latvieši Amerikā turās kopā vai tomēr tā, ka Nu, ir tā kā mēs esam tie trīs gulbenieši, mēs tā kā mēģinām turēties kopā, mēs arī netālu viens no otra dzīvojam, mēs arī uzspēlējam pludmales volejbolu, kaut kādu basketbolu, nu, to mazāk, to tā ļoti reti agrāk, sākumā mēs spēlējām viņa. Tad manās kaut kādu krosiņu uzskrienu vai ko, nu, ir tāpat arī kaut kādu tusiņu uztaisam. Tā kā jā, mēs, es uzskatu, jā, turamies, un arī tur ir daudz citi latvieši, ko tu iepazīsti, ir latviešu tāds community St. Petersburgā, kur mēs braucam, kur mūsu bērni uzstājas, kas arī mācās latviešu valodu, un tā kā, nu, mēģinam tā kā tās saiknes nezaudēt. Es gribētu tieši prasīt, vai jūsu bērni, kas Amerikā ir dzimuši, māk latviski? Jā, man abi bērni, puika ir 18 gadi šobrīd, tā kā iestājās universitātē, meitai 11, un abi runā latviski. Teiksim, nu, viņš nevar varbūt tik daudz izteikties, bet, teiksim, saprasties, atbildēt tev latviski, nu, tā kā elementāru latviešu valodu. Jā, un meitiet latviešu skolu, tā kā notiek divreiz onlainā no Latvijas pasniedzējs, tā kā pasniedz divreiz nedēļā. Tā kā, nu, jā, viņi zina, un mēs tā kā cenšamies, lai viņi nepazaudē to. Pavisam nesen Latvijas volejbola valstsvenībā debitēja volejbolas Miks Jānis Ramans, kas ir arī dzimis audzis Amerikas Savienotajās valstīs, arī pašam bija iespēja uzreiz, kā viņš ieradās Latvijā, ar viņu parunāties. Es biju pārsteigts, cik labi viņš runāja latviski. Tas no Amerikas latviešiem ir svarīgi to latviešu valodu tomēr prast? Nu, noteikti. Tā kā mums vecākiem tas ir svarīgi, es uzskatu, kad lai bērni nezaudē to saikni. Nu, jo tu jau nezini, varbūt kādreiz pienāks tas brīdis, un viņi arī gribēs atgriezties Latvijā, un tad viņiem arī būs vieglāk. Vai varbūt viņam tā Latvija, zin kā, viņiem arī interesējās, un arī tajā latviešu skoliņā, ko viņa, teiksim, man meita mācās, tur jau arī tradīcijas tev māca, nu, visu kaut ko, ne jau tikai pliku to latviešu valodu, tur arī māca daudz kultūru, un kurš zina, varbūt pienāks tas laiks, ka viens no viņiem atgriezīsies šeit, un varbūt mēs visi atgriezīsimies, kurš to lai zina. Cik bieži tev sanāk paskatīties, kas notiek Latvijas sportā LBL-ā? Nu, ļoti reti, es tev teikšu. Ļoti reti, kad, nu, ja, teiksim, ja Graudiņš un Rudzīts, es domāju, nu, no tiem, kas ir Amerikā, viņi tā kā vairāk tur skatās un seko, un tad, ja viņi man kaut ko izstāsta, kas tāds, nu, ievērības cienīgs, ka vajadzētu uzmest aci, tad, kā es paskatos, nu, ir, man daudz darba aizņem, darbs kā darbs, to bērni, jā, ģimene, zin kā, man puika peldē, tur jābrauc uz peldēšanas sacensībā, meita volejbola. Brauc uz volejbolu. Nu, tās katra nedēļas nogale ir aizņemta un tā kā diezgan mēs ar sievu diezgan daudz tā kā ceļojam. Citreiz ir tā, ka mēs sadalamies. Nu, bija, kad puika arī vēl bija, tad viņa brauc uz puika sacensībām, piemēram, es braucu uz meitas sacensībām vai otrādi. Ko grib novēlēt Gulbenes Bukiem nākamajos 25 gados? Nākamajos 25. Es noteikti gribētu, lai vismaz vēl viens tāds pasākums ir, kad savācās tik daudz cilvēku, bijušie Buki savācās, un lai atkal var satikties, uzspēlēt varbūt pat, un tā kā padalīties atmiņās. Tad noteikti es uzskatu, lai aug, lai cīnās, lai attīstās, lai nospraužu augstākus mērķus nekā var sasniegt. Un lai tiecās priekš tiem. Tas, ka tu nesasniec, tas jau nav
kā saka, tas būtiskākais, bet iet uz to censties tāpat kā dzīvē. Stādi mērķus, mēģini tiekties un sasniegt. Paldies, Jāni, par sarunu. Novēl tev veiksmu tiešām arī gan tavā darbā, gan arī, protams, lai puikam labi ir mācībās un arī ar sporta bērniem. Viss ir kārtībā. Gaidīsim tevi atpakaļ nākamreiz, kad tu varēsi ierasties. Atkal Latvijā saprot, ka 3 gadus nebija bijis. Un es domāju, ka tu izbaudīji noteikti šo laiku. Noteikti. Paldies, paldies jums. Paldies, ka uzaicinājāt. Paldies par tiešām par to burvīgo gulbenes pasākumu, kā tika izveidots tiem organizatoriem. Tas bija lieliski. Paldies, Jāni. Tad tiekamies nākamajās reizēs. Bet mēs ar jums, skatītāji, tiekamies jau pēc nedēļas ar jaunu tēmu. Un kas ir, varbūt Gulbenes buki būs jāpiemina vēlreiz šo sezonu. To mēs dzīvosim, redzēsim. Viss labi!